Re, viss ēters ir te! Uzņēmums Latvijas dzelzceļš paziņojas nodarbinātības valsts aģentūrai par 684 darbinieku atlaišanu līdz gada beigām. Mērķis – samazināt izmaksas. Uzņēmuma ienākuma aizvien samazinās kravu kritumu dēļ. Daļu atlaisto darbinieku piesaistīts ar Rīgas lidostu un plašāk stāst Māris Klūga. Pēdējos trīs gados Latvijas dzelzceļu koncernā strādājošo skaits samazinājies no vairāk nekā 10 000 līdz aptuveni 7 000. Augustā un oktobrī uzņēmums paziņojas nodarbinātības valsts aģentūrai par vēl kopumā 684 cilvēku atlaišanu. Intervijai Latvijas dzelzceļš nepiekrīt. Rakstiskā atbildē uzņēmums norāda, ka samazina izmaksas, lai varētu uzturēt dzelzceļa infrastruktūru un strādātu efektīvāk. Darba tiesisko attiecību pārtraukšanas skars gan administratīvo un atbalsta personālu, gan ražošanas personālu Rīgā un Latvijas reģionos un notiks līdz pēc šā gada nogalē. Dzelzceļnieku arotbiedrība norāda, ka atlaišanas sarunās ir iesaistīti un kopumā uzņēmuma lēmumi esot pamatoti. Cilvēki visi saprot, ja, kad krīt apjomi, tad ienākumi krīt, un tad jautājums ir tā, kā barot šos darbiniekus, kā uzturēt viņus. Ja. Kopš 2018. Gada Latvijas dzelzceļa koncerna apgrozījums ir nokrities par aptuveni trešdaļu. Pērn palielināt atbalstu bija spiesta valsts, kas dažādās dotācijās Latvijas dzelzceļam piešķīra kopumā 75 miljonus eiro. Satiksmes ministrs darbinieku atlaišanu atbalstu un uzskata, ka izmaksas jāsamazina arī turpmāk. Mums joprojām uz vienu gan pārvadāto tonnu, gan apstrādājamo kilometru ir vairāk darbinieku nekā kaimiņu valstīs. Un tas nozīmē, ka dažādu tehnoloģisko procesu pārveidošanā, darbību optimizēšanā ir lielas iespējas. Nodarbinātības valsts aģentūra norāda, ka iespējas atrast darbu no Latvijas dzelzceļa atlaistajiem esot. Aģentūra sola palīdzēt ar konsultācijām, kā arī rīkot tiešsaistes sarunas ar potenciāliem darba devējiem. Šajā tikšanās arī piedalās daži darba devēji, kuri ir tieši uzrunājuši un tieši vēlas pastāstīt par darba iespējām viņu uzņēmumā tieši Latvijas dzelzceļa cilvēkiem, kuriem ir plānota šī atbrīvošana. Viens no darba spēka meklētājiem, kas savu aģentūru uzrunājas dzelzceļniekus, ir starptautiskā lidosta Rīga. Tajā norāda, ka aviācijas nozara vakcinācijas dēļ sākusi stabilizēties un darba apjoms pieaug. Šobrīd lidostā ir 83 vakances, savukārt līdz gada beigām lidostai būšot vajadzīgi līdz 150 jauni darbinieki. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.